PVD darbinieku veiksmus pārbaudi ar ieprotektoru, jā? Reidi, kuros ceļu satiksmes drošības direkcijas darbinieki pārbauda mašīnu tehnisko stāvokli uz ceļa, notiek visu gadu. Atbilstoši sezonai šoreiz lielāka uzmanība tiek pievērsta riepu protektoru dziļumam. Bet pamanīts tiek arī trokšņu līmenis un gaismas ierīču atbilstība. Reidā Kuldīgā pārbaudīti transporta līdzekļi ar pilnu masu līdz 3500 kg. Tiem minimālais pieļaujamais riepu protektoru dziļums ir 4 mm. Vakara laikā pārbaudē apstādināts vairāk nekā 200 mašīnu. Riepām ir liela nozīme, arī uz slidīgiem ceļiem tagad bija atlidojums. Man ir mēs bērni, tāpēc arī pievērš uzmanību tam, lai ir ar riepām viskārtībā. Vajag pārbaudīt. Citi braukām plikām riepām. Man bija situācija, ka brauca plikām un sasit mašīnu. Un no tās reizes mācījumi. Tomēr ne visi šoferīši bija tik lielu uzmanību pievērsuši riepu stāvoklim. Pārkāpumus konstatēja jau reida pirmo divu stundu laikā. Līdz šim ir konstatēti trīs pārkāpumi. Visām trim mašīnām ir izņemtas tehniskās apskates. Divām mašīnām ir iedotas mēneša lapas, ka līdz mēnesim ir jāiziet tehniskā apskata un vienam transporta līdzeklim ir atņemtas numurzīmes. Bet visa reida laikā Kuldīgā neatbilstošas riepas bija sešiem transporta līdzekļiem. Pieciem protektora dziļums bija ap 3 mm. Tiem mēnešu laikā jāiegriež ceļu satiksmes drošības direkcijā uzrādīt, ka ir uzliktas piemērotas riepas, bet vienam autoru 2,4 mm protektoru dziļumu, kā jau minēts, atņemtas numurzīmes un liekta tālāka kustība. Droši vien pasarītā atbraukt šitam transportam pakaļ, šis ir uzņēmuma transporta līdzeklis. Nu, viņš tiek izmantots un nav sakos līdziņam. Paši esam vainīgi. Ne jau tikai uzņēmums, bet paši šoferi vainīgi, godīgi sakot. Jūs arī nepaskatījāties, jā? Tieši tā. No valsts policijas puses visi seši šoferi tikuši pie brīdinājumiem. Šie transporta līdzekļu vadītāji ir potenciāli avārijas izraisīta. Jo mums vienā vakarā ir atklus, un nākšā rītā ir ledus, un skaidrs, ka ar šādām riepām transporta līdzeklis ir bīstams. Viņi ir iespējams tikpat bīstami, kā katrā šādā reidā. Mums ir gadās arī transporta līdzekļu vadītājs alko reibumu. Arī šodien Ventspilī ir ar 1,8 promili. Reida laikā uzmanība tiek pievērsta arī tām mašīnām, kuru riepas ir atbilstošas minimālajai robežai 4 mm. Kuldīgā tāda bija 25. Vadītāji par to tiek brīdināti, jo var gadīties, ka ziemas laikā riepas kļūst neatbilstošas drošai braukšanai. CSDD uzsver, ka statistika gadu ir līdzīga, bet mazinājies to autoskaits, kas satiksmē piedalās ar šo minimālo pieļaujamo riepu protektoru milimetru dziļumu. Ja 2022. Gadā tāda bija 360, tad pērn par 100 mazāk. Ieva Benefelda, Lants Pešavits, Skrundas televīzija.